Madonas novada degumniekos aizvadīts Baltijā lielākais dambrites čempionāts, kas dalībniekus vienkopus pulcē nu jau 5. Gadu. Tā iesākumi meklējami dambrites entuziastu idejās sarīkot vietēja mēroga čempionātu par godu ilgadējiem dambrites skolotājiem Jāzepam Juknevičam. Taču spēlētāju atsaucība bija neparedzēti liela, un šobrīd 5 gadu garumā tas izaudzis jau līdz starptautiskam līmenim ar Baltijā lielāko spēlētāju skaitu. Mēs no tāda Jāzepa pārsteiguma turnīrā bišķi plašākā ģimenes lokā esam izauguši par starptautiskā mēroga dambretes pasākumu, kur augstas raudzes meistari šeit lauš kauliņus savā starpā. Šeit sabrauc visi labākie, tie, kas ir fanāti, entuziasti. Ir apmēram 11 meistara līmeņa spēlētāji. Nerunāsim par to, ka šogad ir pagodinājis mūsu turnīru arī lielais pasaules vairākkārtējais čempions Guntis Valneris. Nu, vairākkārtēji ir te Latvijas čempioni, Guntars Purviņš, Zigmārs Rumbenieks. Šeit ir vēl ļoti daudz spēcīgu dažādu turnīru uzvarētāji. Nu, tad es te ilgi stāstīšu to sarakstu. Kā uzsver spēlētāji, šis ir Baltijā dalībnieku skaita ziņā lielākais turnīrs, kas vienkopus pulcē gan pasaulē zināmus spēlētājus, gan krietnu pulku jaunās paaudzes, kur nenoliedzami liels ieguldījums nācis tieši no Jāzepa Juknevića, kurš jauno paaudzi trenē jau vairāk kā 50 gadus. Cik to skolnieciņu ir bijis par to dzīvi? Vai! Katru gadu man ir, kas saka, maiņa visu laiku, kā jau skolā, un katru gadu kaut kur pa 16-17 ir grupā, un tā kā mainās pa 6-7 katru gadu nāk klāt, un visi iet prom atkal lielākie, un tā kā saka, veidojas. Pašam iznāk šobrīd spēlēt gandrīz pār nedēļām, jo būtībā ir mārcienas turnīri, kuras brauc, un arī ar skolniekiem ir katru nedēļu un divreiz nedēļā nodarbības, un tur nevar, kā saka, bez mācīšanās pašam, jo citādi skolnieki sāk apspēlēt, jau pašu, ja nevarēs mācīties, un līdz ar to, kā saka, jāatmeņam un grāmatas rokā jāpamācās. Kā stāsta skolotājs Dambrite, viņa dzīvi pavadījusi ik uz soļa, un likumsakarīgi, ka esot kopā ar tēti un vectētiņu, šo spēli iemīlējuši arī bērni un mazbērni. Tostarp dēls Maigonis, kurš pats būdams spēcīgs spēlētājs, nu starptautiska mēroga uzmanību piesaistīs arī Latvijas lauku ciemetiņam degumniekos. Jebkurš notikums, kuram mērogs ir ārpus pagasta dzīves, ir zināmā mērā pienesums pagastam, jo īpaši tik attālā no centra pagastiņam kā mūsējais, un parāda vietējiem cilvēkam, skolas bērnam to, kas notiek plašajā pasaulē, un sanāk ar šāda mēroga pasākumiem mēs nevis Muhamedu vedam pie kalna, bet kalna pievedam pie Muhameda. Tā ir sanācis, ka es gan atteicos no pasaules kausa posma pēdējā šajā gadā citiem es savu dēļ, bet nu tā, ja tā formāli paskatās, tad iznāk, es atteicies no pasaules kausa posma un piedošu šeit. 64 alciņu dambritē, kas mums Latvijā ir pazīstami jau no bērnu kājas, nu šis būtībā ir ļoti reprezentables turnīrs. Ir daudz dalībnieku, jā, pietiekoši spēcīgi, būtībā viss tā Latvijas elite ir šeit. Nu, tas ir būtiski, kad tas notiek regulāri katru gadu. Un organizatori cenšas katru gadu izvest viņu ar vienolbākiem. Es abrīnoju viņa iespējas un varēšanu savākt tādu dalībnieku skaitu. Sponsori ļoti dāsni vietējie un tā tālāk atbalsts vietējā pašvaldība. Tas viss ir ļoti skaisti un brīnišķīgi. Sacensības notiek ļoti nepiespiestā skaistā atmosfērā, kur cilvēks attiekas, jā, cits ar citu. Nu, daži satiekas reizi gadā šeit, bet tas arī patīk. Tā kā mūsu gaida ļoti aizraujošas cīņas uz manbaltiem lauciņiem, es domāju, novēliesim visiem sekmes, es sev arī. Jubilējas sacensības draudzīgā, taču spraigā gaisotnē aizritēja vairākos posmos. Iesākumā ar ātra spēli, kam sekoja pamata turnīrs, kur tika izspēlētas 11 kārtas ar laika kontroli 15 minūtes uz partiju bez pieliktajām sekundēm. Cīņa ir par medaļām, diplomiem, kausiem, par atbalstītāju dažādiem našiem un kārumiem. Un, protams, arī šogad Madonas novads iesaistījās un arī atvēlēja pirmajam sešiniekam diezgan arī pozitīvas naudas balvas, kas visā pasaulē
kā saka, pastiprina garu cīnīties. Sacensību kopvērtējumā nepārspēts palika pasaules čempions Guntis Valneris. Otro vietu izcīnīja vairāk kārtēji šī turnīra uzvarētājs Gunters Purviņš, savukārt trešā vieta Raivim Paeglim. Komandu kopvērtējumā ar 65 punktiem uzvarēja Ķeguma spēlētāji, kam sekoja Jēkabpiliešu ar 59 punktiem un Bauskas komanda, kam kontā par 2 punktiem mazāk. Nākamais jau 6. Degumnieku turnīrs tiek plānots nākamgad 15. septembrī.